Es teiktu, ka tas populisma vilnis šobrīd ir sasniedzis austrumslāvu vēlētāju, jo latviešu vidē Šlesers, kas droši vien ir vistuvāk šim te populisma kaut kādam kanonam, ir iegūst drusku vairāk kā 6%. Gobzem katram un katrai vispār nav nonākuši Saeimā, ja viņiem bija kaut kādu laikam 3,5%. Kur pretī stabilitātei, manuprāt, ir diezgan labi definējama kā arī kā populistiska partija, bet viņiem, viņu atbalstītāji galvenokārt ir austrumslāvi līdz ar to. Nu, teiksim, tur ir tas populisms augšā, kur pretī 18. Gada populisma vilnis latviešu vidē ir noplacis. Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.